Sveiki, dārgie skatītāji! Šodien mēs dodamies uz Grīziņu kalnu. Instagramā es ieraudzīju no fanfeisa cilvēka Kaspara video par to, ka notiks YouTuberu basketbolistu spēles. Un mēs tik dosimies apskatīties, kas tur notiksies. Un arī es parādīšu jums to video, ko publicēja Kaspars. Tāpēc skatāmies, kas tālāk ir. Sveiki! Esam šeit, lai jums paziņot ļoti interesantas ziņas. Šo ceturtdien, 20. augustā, 19.00 Grīziņkalnā, geto basketa ietvaros, notiks kaut kas ļoti interesants. Notiks basketbola spēles starp YouTuberiem, Latvijas YouTuberiem un starp Latvijas komiķiem. Tāpēc nāciet, skatieties, nāciet pievienoties. Būs daudz, kas nebūs tikai pats spēle, būs trīspunktmetienu konkurss, būs dunku konkurss un tamlīdzīgi būs visādi šitāds interesants lietas. YouTuber komandā esmu es. Gustavs Mellenbergs, Grijans, Uldons TV, iluzionists Edžus ir, un Rihards no 2 centiem. Takšto nāciet, piebiedrojieties, skatāties, būs jautri, būs kruti, un let's go! Kaitā, un jums arī būs sava artariņa šajā visā. Mēs jau varam šitāt? Čitāt! To YouTube arī nostinot uzvarēt, ja? Lai viņi moči visi seši, ja? Un lai Bāliņš 3-4 reizes vienkārši visi, ja? Nu viņš labi... Jo tagad neviens vairs nav jaunietis, tā vajag. Līdz 35 ir jaunietis? Nē, tas ir visā Eiropā, bet Latvijā ir līdz 25, es tā sapratu. Līdz 13? Līdz 35. Labi, nu pieņemam par tā. Mums šogad piedalās YouTuberi pret komiķiem, jā? Oi! Mēs sapratām to, ka Karāds ir rītīgs, vienklīgs džeks, viņš būs komiķis. Atbalstītājs, tātad komiķu atbalstītājs. Un savukārt es atbalstīšu mammas mīļākos YouTuberus, jā? Tavas mammas mīļākos YouTuberus. Un tātad spēlētāji, melnajos krekliņos ir YouTuberi, baltajos krekliņos ir komiķi. Mēs sauksim tūlīt ar Haraldu pa vienam vārdam, jums Džeki Kaiti ir tad savu vārdu apstājieties uz riepas un vienkārši nu pagorieties apkārt, ja? Gan skatītājiem, gan pretiniekiem, gan arī paši priekš sevis. Lai visi visu zin šeit. Tieši tā mēs kādu informāciju mums izstāstīt. Uz riepas mēs aicinām apstāties. Rikards! Gromuls! Gromuls! YouTube pārstāv arī zem YouTube kanāla. 2 centi! Kā radās 2 centi ātrais? Jo jūs 2 centi esam. Centi, tāpēc ka nav mums valūta tāda. Krekla izmērs XXL! Leču, labi, jo svars arī tāds tīri pieklājīgs. 110 kg. Veci, tā riepa ir diezgan ieliekusies. Mēs jau jūtam un redzam. Augums 2.03. Ok, iespējams garākais, Džeks. Rudolfs Kulgrēns. Ok, uztaisam aplausīs jau sākumā. Viņam krekla izmērs ir L vai XL, jā, viņš jau īsti nezinu. Svars 100. Nav los, nu nav teicis, kas, jā, bet 100. Augums 200. Lai neaicināts, Gustavs Mellenbergs. Pavisam precīzi. Tātad YouTube trīs Mellenbergi. Kopā ar ģimeni viņš tur mums pa YouTube kanālu ļoti labi. Arī krekla izmērs XXL iekāpis nedaudz spiež, bet viss ok tādā ziņā. Lielāko nevarējām uztaisīt. Svars 103 augums, tieši 2 metri. Stāšs pasītī 15 gadi, gandrīz 23 pakas ir stāšs YouTube, jā, nopietnis pieteikums. Arī ne... Tev stāsts ar nākošiem komiķiem Edgars Bāliņš. Edža, aiziet, visreiz Bāliņš Instagramā, MPL izmērs
Šodien džekam diemžēl trauma, jā, bet viņš ir atnācis atbalstīt savējos, un tas ir pareizs, tā ir vislabākā montāja, kā mēs varam sagaidīt. Kreta izmērs XL, svars 95, augums 193, pareizi? Ir ok, labi. Arī bijis kaut kāds kandidāts nopietnes. Ir bijis nopietnes kandidāts. Jauns kanāls stāsts YouTube, ja? Tā ka visi varam piesakot Armandam Jaunzimam YouTube. Vairāk kārtīgi ir nācies dzēst viņam ārā kanālu. Viens no variantiem bija tāpēc, ka pazaudēja nu savu kanālu pret Prusaku Mario kārtā. Viņš jau zaudēja. Škārlis Liepīč! Krēklīzmārs Eliņš, ja te var arī 100 svars, 200 cm augums, basketbola sirdī kopš dzimšanas, kuldīgā viņa sauc par vietējo Krista Kvalteru, un kā arī kuldīgā viņa sauc par vietējo Jāni Jarāne, ja? Tātad arī podcasts vīze vaļā. Pareizi, ok. Kārlis Liepīč, paldies, Kārli! Un jau skatās vietas vēl, kas par Sozoliņš? Jeb nereālās, jeb nereālās. O, šeit īsti daudz nav jāsāsta YouTube absolūtākais veterāns. To Fanfare TV ar gandrīz 90 batām sekotāji YouTube. Zareiz atbalsti Kartar Sozoli! O, atbalsti Andris Grīpas! Sozbols vietā, lūdzu. O, laikam smagākais šīdienas pārstāvis 140. Man, kā, opa, lūdzu, kēm, poļi, 196. Ļoti labs pieteikums no 1. līdz 5. klasē spraida augstākajā līgā spēlē. Vai to zemākajā līgā? Mazīts! Tāpēc, ok, nu tas ir labi vecums. Tajā vecumā mēs visi esam bijuši labi, es tā domāju. Jo īpaši vecāku atīs, vai ne? Trojkas pols, 5 reizes pa 3 maizītēm īzī. Saka, pēdējā reizes pats kapēja, ka skatītāji nebija cipus. Vēlreiz! Aplausi! Lieli! Tas ir Andrei! Eģus Kaučis! Eģus! Eģus mums ir tātad bet sporta skolas absolvents. Vai es eģu? Jā? Ir absolvents ar nevajag? Labi! Vienkārši patīk pasīt džekam un vienreiz lēns atraudājot. Aiziet,
Un, gan rīzes, es padošu, Pūra savā stilā, protams, jā. Tāpēc jau ir svarīgi kilo šajā disciplīnā. Uztaisam apbalus grienā, viņam vajag palīdzību, skatītāji! Ir! Un vēl TV? Jā, YouTuberiem arī aiziet otrais. Jā! Un cilvēki? Tu esi strīkājis par māti. Ir! Ej, tu mums! Visi ar pirmo darbu un... Jack! Jack Everett! Tā bija komikiem jau ir ceturtais. Labā! Jautājums viņi ātad trīs vai? Labā, iespēlēt! Tu līdās, they're gonna be back in the game real soon. Shoot! Jack! Let's go, Jack! Jack's no šitā, pītā tik. Jack! I'm not helping you right now. Oh, it's gonna be tight real soon. Tu līdās, būs tā jau šķirts? Opa! Davai. Abi, ok. Tā viņiem ir četri izgājuši. Jā, vēl diviem čekiem jāiziet. Dzertēt vēlā. Bet YouTube ir pamazām pierā. Kas ir labi, YouTube ir pamazām pierā. Pāli savu pielā atklāt. Jā. Viņš pat tālāk kādo sotiņa ļoti labi. Aiziet. Pāli šādā divi jau piektais un ežus arī jau ir piektais. Gatrīz ir panāks, aiziet. Kas ir panāts? Piedzēs viņš. Sorry. Es vienkārši ieju to sādā, kas esmu komiks. Komiks, jā? Jā. Bet tā ir kurgrāns teicis, kas mani neņem šo komiks. Ņems to? Viss ir! Eģis jau panāca! Eģis panāca! Tu būs vienas ielis. Eģis! Tu mani! Eģis! Apfināls būs labs šī netebē. Gustavs jau uz lādē. Gustavs uzlādē kāju jau, nevēl tās kā. Sanāk, viņiem ir pēdējais, ja? Jā. Rudolfs ir pēdējais. Jā. Ok, pīnē. Davai, Gustavs! Aiziet! Nav kurēt sāk uztraukties! Kurēt sāk uztraukties! Aiziet! No, kas tagad būs? Tied with the Drummers. Oh, okay.
vispār nav slikti. Un pēdējais metiens nav. Ok, ok. Uztais man posiko, viņi iepagūt. Jā, vai tā ir mārīgā? Šeitais ir krīts, jā. Nav slikti. Tagad jums mēs ķeramies tālāk, kā vēlreiz atgādinām, nesēžam uz iksiņiem, ja? Nesēžam uz iksiņiem, paskatieties, lai jūs nesēžat uz iksiņiem, mums jābūt tiem diviem metriem starpā, ja? Tā ir obligāta, obligāta lieta, pirmkārt mums pašiem nebūt problēma, otrkārt mums arī. Nu ko, Andris Grimbergs, šāņš, tu skatās, ja? Jā, smuki, jā, o, tā kā gustās to parā, lai es ies, labi, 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 labi. Labi, jā. Andris, priecājies, tāpēc tu saki labi. O, kad viņš bija, kad viņš bija, un? Šitā varbūt jābūt, tu labi, varbūt tikai. Bet nebūt. Ok, ok, viņš kārtībā. Vēl viena stācija ir no kuras man stāvē, kaut vai visas piecas. No labi, četras. No labi, trīs arī būs, ok. No labi, divi būs ok. Šitā būs, šitā gaļajā būmēja, bet pa diviem būs ok. Tas, labs rezultāts. Ok, ok, ok. Labs rezultāts. Viņš tāpās spēlē. Rūdos, kūkrēns, aiziet, Rūdo. Es domāju, tur manībolā sāku sāks, kā tev spēks ir. Rūča, un tā, jā. Pagaidām bez pārsteigumiem. Ir! Samanoja. Un Manibos? Nē, būs tas. Labi, līdzīgi sākāpojams tikko. Labs rezultāts pagaidās. Labi. Es domāju, ka tu nesamanoji par to, ka pēc kādas smetieniem. No pēdējās. Un kāl, labs rezultāts. Aplausi Rūdokam. Tā, tagad ir Tomiķi, vēl aizrojām ir vārībā, 4-3, jā? Jā, tā sanā. Un davai mīri, kurš no jums tagad ir? Būdāls! Arvis! Uztais Arlo Sarmāks Jaunzems! Principā uz krūtiem! Pat metīts, kā jau arī. Viņš ar krūtiem atlas? Viņš ar krūtiem atlas? Tā, ok. Nu, šitais vairs nav pārsteigums, Arno. Mēs jau šito esam redzējuši. Šīču tā, nevu pāri malā, pāri malā, man jāpārdās. Ok, vai malā. 3, 2, 1, aiziet. Arvis, pēc tā. Jā, mēs bez kameras Šīču palika. Vāciņš jau palicis uz vienas kājas. Jā. Stīprāk nedaudz būs jāmet. Jā. Labi, labi, Arvi, viss ok. Pirmā stācija tu izjūti, apmēram, kā lielo bumpa no otrās vajadzētu būt. Nu, ir trīs! Come on! Come on! Jā, labi! Trīs, pagaidām trīs. Atgādien, otrā statīvā Moneyballs ir divi, jā? Jā. Ir četri! Labi, Arvi! Oi, tu kādri cieci mīļi. O, Manibos. Pēdējais, tagad. O, labi, 4 punkti. Uztais Pavlos Vārēs, Armas Jaunzems. Paldies, Arma. Nu ko? Kārlis Liepiņš komēdijā. Aiziet. Nu, bēķis. Labi, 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 labi. Jā, bet Ligo tīri, ok? Jā, tīri, labi, Ligo. Man patīkā Ligo. Ir. Kārtas liekas no šis ekos. Un man ir balsam šoreiz. Apagaidām pasrezotās, pasrezotās, tieši tā, tieši tā. Beigādas mainas vai tā? Tā sāka visu priekšā. Aha. Labi, viens. Prasim vieni. Labi. Vēl viens, un vēl man ir balsam. Nu, ok, viens, vārsts rezultāts. Kari, tu beidz te joku. Nu, ir, vārsts rezultāts. Tā, veiši, kas mums iet tālāk? Kas mums iet tālāk? Vai mēs... Cik cilvēki? Seši mēs. Ok, tad vieni, tu ir jāsaprot, kuri būs tie metēji vēlreiz. Trīs! Kodāls TV! Trīs, divi, viens, aiziet!
Jack's Hanukkah ice board. Ah, I'm so excited.
Tā kā piespēlē, aiziet uz spredi, iet vēl, un
drums, piano lopu, un tas ir sekītas, Mālis. Asoņi divi rezultāti. Asoņi divi rezultāti. Ok. Otāk Labas Rafēlu, labas Rafēlu, Uzoliņš. Preklāju rogu. Aha, aha. Vairāk slams piespēles. Nu, lai redzētu, ka līnija ir iesvīduša višķiņ tā, ka nav tas tik piegri, jā, te izraiks skrien un skrien nav stāvā. Daudz streiķu lieti no YouTube puses. Komiķi vairāk mēģina izspēlēt tā tuvāk rozaši. Kā piemēram tagad? Hobi! Paskaties, trīs cilvēki draudē. Trīs cilvēki draudē, ceru, un ausvērķiet ir mūties ļoti labi. Ugo sev ir tālāk, tomēr ir kolēģiņu piespēlēs. Eģu stulīt ar frītu kaut kādu. Kur palika Ugo? Ā, pie komiķiem! Tā es ahka nebija. Desmit, jā, vai iepats tevi. Desmit, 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 desmit. Desmit. Tā, un Eģis liek ar trojciņu. Šo trīs. Uzvodā desmit, pabeigts. Nā. Pabeigts spēlēt, Kas, kas, kā, jā, jau viņš vēlē, jā. Un kuram būs tas gods? Vai kurš mēģinās to izdarīt? Drums! Tas ir arīs, pagaidām! Ok, ok. Ok, tā, tehniskā brigāde, mums ir tās brīdis, kad mums ir... David Blaine's tanks saucās, tā. Ok. Rikard Jones saka, ka šo tanku sauc Davis Blaine. Vai mikrofonu? Mani vajag? Kas man jādara? Tā, tagad tu varbūt komentē ar paralēlu kompozīciju. Paņemi kārtu. Mani jāpaņem viena kārtu sāra. Jā. Parā visiem, parā visiem. Tā, parā no visiem kārti. Visiem. Visiem parā. Redzat aptuveni? Neredzat? Tā ir pusē arī jāpār. Es varu pateikt, kas tur bija. Nav, arī visi. Vai mērīgi, jā. Jā, redzu, apmēram, jā. Yes, ok. Tā, tas tās arī. Liet apakaļ. Liet apakaļ. Liet apakaļ. Tā, kur tās arī? Tā vieglās. Ā, vieglās, ok. Ir vai neir? Jā, ir iekšā. Kas būs? Gatav. Gatav. Tā, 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 OK! Un kas notikas? This is OK! Tas mazais pilotījums, jā? OK! Labi, paldies! Es kā... Kas ir ātra bāliņam? Viņš nesaprot. Ā, viņam bija jāiedot pieskārts. Ā, es sapratu. Viens gar zemi. Black Mamba, jā. Otrs gar zemi. Trešais. Ooooo! OK! Projām ir Blind the Ducks, jā? Blind the Un... Ooooo! Aps. Mauris ir vēl nedaudz. To izdarīt. Jā, uz rokām nogāja 2 cm, jā. Tā. Jā. Ok. Jā, to kona! Ej, kuma!
Sezonu varat droši man rakstīt Instagramā, ir apakšīts uz augstavais, un
ballītē. Izmantojiet kodu mācīt, un tad jums būs atslēgt jūs ballītē. 5-2 rezultāti, jā? Paldies! Paldies visiem skatītājiem, kuri noskaties šo video, uzspieda laiku un subscribe. Būšu ļoti pateicīgs, ja jūs to izdarījāt. Atvainojiet par to, ka ir daži gabali pazuduši no video, kuriem vajadzētu būt iekšā. Bet mans GoPro uztaisīja kaut kādu problēmu, ka tos video nevar atskaņot, un viņi ir sabojāti. Tāpēc paldies visiem, kas noskatījās, un tiekamies nākošajā reizē. Visu labu!